Labdien, Ilze Aizsilniece, esmu ģimenes ārsts, Latvijas ārstu biedrības viceprezidente. Tātad oktobrs iet uz beigām, un oktobra beigas ir tas laiks, kad iesaka vakcinēties līdz oktobra beigām pret gripu. Es domāju, ka būtiski ir arī padomāt par to, kāds ir uzturs šajā laikā, jo svarīgi ir, lai mums pietiekošā daudzumā ir svarīgie vitamīni, ne tikai mākslīgi lietotie, bet noteikti pārtiks produkti, lai mums ir sabalansēts šis te uzturs, un noteikti ir jāpadomā par D vitamīnu, vai D vitamīns ir pietiekamā lielumā, jo D vitamīns ir bezgalīgi svarīgs, lai mūsu imunitāte strādātu ar pienācīgu efektivitāti, tā varētu teikt. Par gripu šogad gan baida par gripu, kāda viņa varētu būt. Tātad šogad ir 2 gripas vakcīnas. Gripas vakcīna, kas ir degunā, iepūšamā vakcīna, šogad netiek ieteikta. Tās prognozes it kā bija tādas, kad varētu būt gripas ar diezgan daudz komplikācijām, bet mēs nekad nezinām, jo jāsaka tā, ka gan vakcīnas efektivitāte, gan to, kāda būs gripa, mēs varam tikai prognozēt, kā tas patiesībā būs reālajā dzīvē. Mēs nezinām, bet tas svarīgākais ir izsargāties. Un šeit ir arī jāpadomā to, kā mēs apmeklējam darbu, būdami jau slimi. Nekādā gadījumā ar gripu nevajadzētu. Ja ir gripas simptomātika, šī ļoti augstā temperatūra, sāpošie muskuļi, savs kairinošs klepus, gripas gadījumā nebūs iesnas, neticēs deguns, būs šis sausais kairinošais klepus. Nevajadzētu iet uz darbu, jo tā bīstamība inficēt citus cilvēkus ir ļoti liela. Un vēl iesaka atsākt apmeklēt skolu vai bērndārzu vai iet uz darbu tad, kad 24 stundas temperatūra ir normāla bez zāļu lietošanas. Nevis viņa ir normāla lietojot zāles, bet zāles vairs netiek lietotas un 24 stundas ir pilnīgi stabila normāla ķermeņa temperatūra, tad var domāt par atgriešanos darbā, skolā vai bērndārzā.